Re, viss ēters ir te! Mēs jau minējām, ka notiek arī dažādi pilsētu svētki šajā nedēļas nogalē. Liepājā putvējiņa atklāšana, bet tas nebūtu nav vienīgais pasākums. Jā, baznīca nakts, tā notiks rītā, rītvakara, par to, kur, ko redzēt, un kur arī mūsu kolēģi Ilze šobrīd ir par to, tad jānoskaidro, pajautāsim viņai pašai. Labrīt, Ilze! Ilze, vārds tev! Labrīt, jā. Jau rīt notiks baznīca un nakts, un vairāk kā 200 dienami būs atvērti visas dienas garumā. Plaša programma, un par to, kas tad gaidāms baznīca un nakts pasākumos, uz sarunu esmu aicinājusi Rīgas Svētā Alberta Romas katoļu draudzes priesteri, prāvestu Krišjāni Dambergu. Labrīt. Pēdējos divus gadus jāteic, ka baznīca un nakts pasākumi notika attālināti. Šogad atkal ir iespējams satikties klātienē. Kāda pasākuma programma ir gaidām ieskicējiet tādas galvenās iezīmes. Jā, labrīt visiem. Šogad mēs kā draudz arī atklājām šo baznīcas nakts un dienas pasākumu. Jāredz, ka baznīca nakts ir izveidojusies par tādu arī baznīcas dienas kultūrālu pasākumu, kurā var apmeklēt visas dienas garumā no 10:00 līdz pat 10:00 vakarā vai 24:00 pat arī šos pasākumus. Un baznīcas dienas pasākums vismaz mūsu draudzē ir tāds pilns, bagātu notikumu, ikonogrāfijas tāda arī izstāde no Latvijas ikonogrāfiem šeit vietējiem. Un arī būs arī ikonogrāfijas meistarklase, būs arī franciskāņiem, mūsu vietējiem arī savs šāds pasākums bērniem, jauniešiem, pieaugušiem ģimenēm. Un arī būs arī zvani, protams, un visiem kopā būs arī 21. Vakarā tāda tēvreize par mieru pasaulē, mieru Ukrainā. Arī visiem kopā vienojoties šajā lūkšanā. Un būs arī, manā draudzē, vismaz būs tādas humora sarunas ar prāvestu, ja ir vēlēšanās. Tad. Un vēl arī būs slavēšanas vakari un arī profesionāla gida pavadībā arī varēs apskatīt, kā mūsu draudze izskatās un kādi dārgumi atrodas mūsu draudzē. Jā, ļoti svarīgs ir, protams, arī baznīcu nakts ekumēniskais atklāšanas pasākums. Kur tas šogad notiks? Šogad ekumeniskais pasākums notiks draudzē Cerība, vasarsvētu draudzē 18:00 vakarā, to es zinu. Tā kā visi aicināti, kas arī no visām konfesijām, no visām vietām, tā kā tāda būs tā cerība. Jā, šajā draudzē mūsu draudzē arī visi ir aicināti, visi cilvēki ne tikai katoļi ticīgi, bet arī jebkurš cilvēks, kurš vēlas arī atnāk, tad, protams, ir aicināts šeit. Baznīca nakts notiek kopš 2014. Gada. Kāda ir jūsu novērojumi? Kā mainījies šis te pasākums un varbūt arī vai apmeklētāji ir paši mainījušies? Jā, mūsu baznīca nakts sākumā šajā pasākumā tiešām tas bija koncentrēts uz tādu tā kā vakara pasākumiem, bet īstenībā jo pašā sākumā mēs koncentrējamies arī pa dienu, nu, kad būs kaut kāda dienas pasākumi, jo nu, vakarā arī cilvēki nu, dievkalpojumi, ir kaut kādi citi pasākumi mums personīgi draudzē. Es domāju, ka cilvēki ir ieinteresētāki un viņi labprāt apmeklē jo šos pasākumus un ar vien vairāk viņi nāk un tā es vismaz redzu arī citā. Gan baznīca ir kļuvusi atvērtāka, gan Jā. Arī cilvēki ir kļuvuši atvērtāki. Jā. Un šorīt mums tev sarunu īsu pievienojas arī draudzes pārstāvis Gundega un Una. Labrīt. Gundega, es dzirdēju, ka ir kāds papildinājums gaidāms. Nu jā, kā parasti. Papildinājums gaidāms ir no svētā Francis no Asīs. Tas ir 12. Gadsimta svētā trešā franciskāņa ordeņa, kur pārstāv arī esmu es. Mēs atkal aicināsim uz piknika vietu, kas sauksies pie Jakobī. Jakobī ir svētā franciska draugs, patiesībā draudzene, aristokrāte, kur gatavoja viņam ļoti garšīgu vienu desertu. Tas ir cepums, tas ir viduslaika cepums, un ar kuru viņi parasti viņu cienāja. Gan svētās Asīs Francis savā dzīves nogalē tam arī bēra pelnus, jo viņš bija liels gandarītājs un tā, bet šoreiz tas būs bez pelniem, tāds diezgan ekskluzīvs cepums,
Un tāpēc mēs arī aicinām vērot, kur šajā baznīcē lietainā laikā šī zona būs. Tā ir piknika zona, kur ir aicināti pilnīgi drosmīgi paņemt arī savus grozus ar ēdamo, dzeramo un novietoties līdzās šajā zonā un baudīt šo viduslaiku informāciju. Otra ir mazā sīs, kas būs veidot audiāli interaktīvu telpu mūsu šīs baznīcas pagrabā ar gaismas noskaņu un ierakstītu arī šīs svētā Franciska notikumiem, kurus arī var baudīt audiāli un arī vizuāli būs tāda maza nometne, kur var vienkārši bez nekādas uzbāzības vienkārši paši baudīt un ieiet, pabūt vai tikai uz minūtu, varbūt arī uz 30 minūtēm. Un vēl īsi pajautāšu arī tev, tu esi pievienojusies rīta agrumā, kāds būtu tavs aicinājums jauniešiem nākt un iesaistīties un piedalīties baznīcas nakts pasākumā? Manuprāt, ļoti labi iespēja ir nākt uz slavēšanu, tas, manuprāt, vienmēr vieno jauniešus un var kopīgi dziedāt un sajust Dievu klātbūtni. Paldies! Vēl noslēdzot interviju, prāvistam jautāšu, kādi būtu jūsu spēka vārdi šai dienai vai ikdienai kopumā? Jā, šodien ir tāda darba diena, lai cilvēkiem ir tāds spēks strādāt, lai pēc tam varētu Svētdienā atdot Dievam godu, lai jūs Dievs sveitī un sargā un stiprina jūsu veikumus, jūsu labos darbus un domas.